izcīnītā septītā uzvara pēc kārtas un sastā uzvara mājās. Šoreiz pieveikt Ogres komanda. Varbūt sākumā izstāsti kopumā, kā tad izstījās spēle no tava skatu punkta. Nu, spēles jās bija interesanti īstenībā. Diezgan haotiska un jaudīga spēle. Protams, arī iekšējais tāds nogrums no pēdējās spēles, ko mēs uzvarējām arī Slampē, kas ir piekdiena bija. Tā kā es domāju, paldies arī faniem, kas mūs atbalstīja. Diezgan jaudīga un interesanta spēle bija. Pēc arī. Paralēli gāja futbols, varbūt mazliet mazāk skatītāji kā ierasts, bet mums šķiet, ka atmosfēra bija viena no labākajām šajā sezonā. Protams, arī noskatījāmies beigās pēc spēles, kā uzvar ar Argentīnu, tas vēl bija papildus prieks mums šim vakaram. Pats lielajā komandā visvairāk sezonas iesāki kā virslīgas spēlētājs, šajā brīdī esam pirmajā līgā. Varbūt pastāst, kā pats šobrīd jūties laukumā spēlējot, kurš komandas sastāvā? Protams, ka ir līmenī zemākuma prieks, ka esam palicis, jo es te gūstu lielāku pieredzi. Protams, arī ir ļoti vieglāk saspēlēties ar saviem komandas biedriem. Ļoti labs iespēlēts mainis mums ir visiem, kas arī dod pieredzīti. Ar katru spēli mēs paliekam labāk un jaudīgāk. Paldies arī mūsu fiziskās trenerim Mārtiņam Rūgumam, kurš mūs arī sagatavo šīm spēlēm. Ok, tagad maza pauzīte, pēc jaunā gada atgriežamies ar izbraukumu spēli. Kas ir jāizdara šajā periodā līdz atsākam atkal uz mačus? Protams, šajā periodā gatavosimies, kārtīgi gatavosimies, protams, neatlaidīsim. Būs laiks kopā ar ģimeni, būs arī laiks atnākt patrenēties un domāju, ka mums sagatavos kārtīgi uz nākamo sezonu. Kā gadu pabeidzām, tā arī sāksim, kā sāk. Ok, ko novēlēt? Novēlēsim prieku un laimi, kā katru gadu, un veiksmīgi 2023. gadu.